esam apmēram 6 km no Samoricas, Silvaplana, smuks ezers, kur varot labi skriet pa grants ceļiem. Paskatīsimies, kā te ir. Stadions Sankt Moricā, un tāds pavisam švaks, salīdzinot ar Liviņo, daudz krūtāk. Esam netālu no Bormio. O, te laba trauja. O, bailīgi. Kaut kā tā. Ejam meklēt termo baseiniņus, termālos ūdeņus. Pa kaut kas lejā jau tur čerks. Varbūt, ka būs. Kaut kas jau reku tek. Tāds normāls augstumiņš. Uz kurā uzstās? Jau drusku vairāk kā divas nedēļas Liviņo. Šodien trešais stadiona treniņš. Principā beidzot izdevās tā kā plānots, bet nu šausmīgi grūti. Skriet 400 pat neātri, tur minūte 9, minūte 10. Pēc tam pa minūti knapi tur beigās atelsojies. Nu tādu skābekļu trūkumu neesi izjutis. Tur pat mačos finišē un nav tik traki, ka tu uz celīšiem gandrīz vai jāstāv, kamēr atelsojies. Bet labi. Treniņš pabeigts, tagad atsildīšanās, varbūt masas recovery upītē un turpinam strādāt, lai kļūtu veselāki. Mūsu